Re! Viss ēters ir te! Izrādās, Anglijas ziemeļdaļā jau visseni smēdz teikt It's Baltic. Latviski tas ir kā Baltijā, kas nozīmē, ka ārā ir ļoti augsts. Ziemassvētku laiks apvienotajā karalistē ir labākais laiks tirdzniecībai, tādēļ Ziemassvētku tirdziņi notiek jau kopš novembra par spīti tam, ka ārā augstums ir kā Baltijā. Vienu no tirdziņiem apmeklē arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Galve. Mančestra ar vairāk kā 2,5 miljoniem iedzīvotāju, tajā skaitā arī mūsu tautiešiem, ir trešā lielākā pilsēta apvienotajā karalistē. Tādēļ Ziemassvētku tirdziņā, kas ar 300 stendiem izplaties pa visu pilsētas centru, apmeklētāju netrūkst jau no paša rīta. Ja salīdzinām ar citām pilsētām, tad šis tirdziņš ir milzīgs, ir tik daudz laba ēdiena, ko var pagaršot, tādēļ jā, man te patīk. Manuprāt, ir ļoti daudz cilvēku. Tirgus ir ļoti skaists. Te ir ļoti daudz tūristu no visas pasaules. Ir no Beļģijas, no Vācijas, no daudzām vietām. Taču ne visi tirgotāji ir apmierināti. Šis gads nav tik veiksmīgs, kā bija citi gadi. Iespējams, ka valsts ekonomikas dēļ, ko ir ietekmējis Brexits. Joprojām tirgošanās sokas labi, taču ne tik labi, cik vajadzētu būt. Domāju, ka cilvēki ir nobežījušies par nākotni. Tirdziņā līdztekus našiem un tradicionāliem amatnieku darinājumiem var atrast arī neparastas lietas. Te ir gumija viscaur, gumija arī apkārt kaklam. Apakš ir no viegla balsa koka, bet priekšpuse no finiera. Kakla saite ir ērta. Te ir dažādi dizaini. Mēs taisam arī tauriņus. Turisti noteikti apstāsies pie stenda ar Manchesteras simbolu – bitīti. Visi šie ir mūsu pašu radītie dizaini. Tie ir drukāti tepat Anglijā. Te kreklus apdrukājam tepat blakus veikaliņā. Ziemassvētku tirdziņš ir pievilcīgs arī tirgotājiem no citām Eiropas valstīm, kuri tirgojas tur ne pirmo gadu. Īpaši daudz cilvēku ir nedēļas nogalēs. Vienkārši viss ir pārpildīts līdz pēdējiem – cilvēku jūra. Mums veicas tiešām labi. Meklē dāvaniņas anonīmajam salavēcim un dāvanas ģimenei. Vajag daudz ko jāatrod interesantas idejas. Visapkārt dežūrē policija, taču tas jau ir ierasts skats pasākumos apvienotajā karalistē. Mēs mēdzam teikt, tas ir kā Baltijā, kas nozīmē, ka ir stindzinošs sals. Šodien ir Baltija, šodien salstam. Gaisa temperatūra šodien ir ap nuli un ir sajūta tāda, it kā būtu augstāks nekā Latvijā tajā pašā temperatūrā. Tādēļ atliek vien piekrist britiem, kuri saka, ka ir augsts kā Baltijā. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā no Mančestras, Lielbritānijā.